Paula Stradiņa slimnīcā insulta dienas pasākums sākās 12:00, bet cilvēki rindā stājās jau pirms tam, un apmeklējums nekļuva mazāks vēl pāris stundu. Neskatoties uz manu vecumu, ka es esmu tik jauna, es uzskatu, ka jebkura vecuma jāpārbauda savu veselību. Tīri zināšanai arī vajadzīgs tas ir, lai tu būtu kaut kā nedaudz kaut pārliecināts, kad vēl rīt sagaidīs. Tā domāju, ka biežāk vajadzētu pensionāriem šitādas pasākumas. Insults ir viens no izplatītākajiem nāves cēloņiem pasaulē. Latvijā ikdienu tas izraisa vidēji 4 cilvēku nāvi. Ārsti uzsver, ka ar insultu lielākoties slimo vecāka gada gājuma cilvēki. Arī šodien pasākumā sanākušie lielākoties bija seniori. Taču pacientu vidū nonāk aizvien jauni ļaudis. Tas ir maskustīguma sekas pieļauj slimnīcā. Cilvēkiem, kas šodien pārbaudījās, veselība ir apmierinoša. Prieks dzirdēt to, ko cilvēki arī stāsta, kā viņi piekop veselīgu dzīvesveidu, ka viņi ir informēti par fiziskās aktivitātes nepieciešamību, par veselīgu uzturu paradumiem. Veselīgs dzīvesveids ir galvenais veids, kā mazināt insulta risku. Tas nozīmē atteikties no smēķēšanas un alkohola, kontrolēt stresu un piekopt veselīgu uzturu. Insulta simptomi ir vienpusējs ķermeņa kustību traucējums vai zudums, šķība, nesimetriska seja, reiboņi, runas traucējumi. Ja šādi simptomi piemeklē mums kādu tuvinieku, tad tādā gadījumā mums ir jārīkojas ātri. Jāliek pacientam atsmaidīt, jāliek noturēt abas rokas un viņam jāprasa pateikt vienkāršu teikumu. Ja viņš kaut ko no šī nespēja, tad tādā gadījumā ir nekavēties jāiesauc neatliekamā medicīniskā palīdzība. Un jo ātrāk izsauks ātro palīdzību, jo lielāka iespēja, ka savlaicīgas ārstēšanas rezultātā insulta simptomi pacientam mazināsies un viņš nekļūs par invalīdu. Speciālisti aicina cilvēkus vairāk uzstēties, uzsverot, ka kustība tas ir veselības pamats. Artūrs Alševskis, Jūlija Bīte, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija. 14 reizes.